Re! Viss ēters ir te! Šodien startējas nu jau 8. sabiedrisko mediju labdarības maratons Dot 5. Un kā ierasts, DJs tīkla studijā atskaņos ziedotāju izvēlētās dziesmas. Un šā gada labdarības maratona mērķis veidot pilnvērtīgāku to cilvēku ikdienu, kas saskārušies ar redzes, dzirdes vai kustību traucējumiem. Turpina Ģirds Zvirbulis. 5, 4, 3, 2, 1. Pulkstens ir nedaudz pār 12 un kārtējais labdarības maratons Dot 5 nu pat ir sācies. Kolēģi no Latvijas Radio 5 jau ir studijā un atradīsies šeit nākamās 6,5 dienas. Taču jūs visi varat internetā pasūtīt savu dziesmu, noziedojot 5 eiro, vai arī nākt šeit pamāt un noziedot šeit ziedojumu lādītāji. Šī gada labdarības maratons Dot 5 veltīts vides pieejamības problemātikai cilvēkiem ar funkcionāliem traucējumiem. Doma laukumā stikla studijā darbosies Latvijas Radio 5 DJ Magnus Eriņš, Elīna Baltskara un Linda Samsānova, kuri 6,5 dienaktis tiešraidē atskaņos tikai par ziedojumiem izvēlētas dziesmas. Savukārt Toms Grēviņš šogad kļūs par skrienošo DJ. Tas nozīmē, ka es skrienu katru dienu 42 km. Kāds uzņēmums par šo vienu skrējienu ir ziedojis vismaz 10 000 eiro, un es tāpat visu laiku esmu saitē ar stikla studiju. Un jau pirmajās minūtēs pie ziedojuma kastēm dodas cilvēki. Kāds iesludina papīra banknoti, cits visu gadu krājas sīknaudu. Cik tur ir iekšā? Tur ir apmēram 20 eiro. Tas ir katru gadu tradīcija mana nomai krāt. Tagad jau daudz sanāk ar karti noreikināties, bet visu, kas ir skaidrā naudā, tas aiziet vienmēr. Dod 5 kastītē un tā katru gadu. Ziedot iespējams gan klātienē ar skaidru naudu vai karti, gan Dod 5 mājaslapā pasūtot dziesmu par 5 eiro, gan ziedojumu portālā Ziedot LV. Labdarības maratons turpināsies līdz 23. decembrim. Ģirds Zvirbulis, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.